Uzņēmumu grupas Baltika restoranta vakanču saraksts mēdz izstiepties vairākos desmitos, bet atrast darbiniekus ir aizvien grūtāk, jo īpaši Rīgā. Ēdināšanas biznesā strādājošais uzņēmums apkalpo arī skolas un dažādas iestādes visā Latvijas teritorijā nodarbinot ap 1000 cilvēku šeit, kā arī ap 700 Igaunijā. Vakanti parasti ir ap 4% darba vietu, līdzīgi arī kaimiņos. Vai tā ir kaut kāda jauna vieta atvēršana, kaut kāda izaugsmes jautājuma, tad, protams, nu, tā, tas pirmais nu, ar katru gadu kļūst aizvien sarežģītāk. Un tā ir vairāk nu, jautājums par to, ka cilvēku paliek gan mazāk Latvijā, gan Igaunijā. Darbiniekus visbiežāk atrod, piesaistot tos no citām nozarēm un palīdzot ar pārkvalifikāciju, ja nepieciešams. Mēģinājumi atrast darbiniekus starp tiem, kas šobrīd vispār nav darba tirgu, esot gluži vai kā pērļu zvejošana. Var paveikties, bet var arī neizdoties. Nav neiespējami, bet šie cilvēki bieži vien, jā, kā es minēju, ir izkrituši no darba tirgus, un tā darba kultūra vai varbūt kaut kādas sociālas problēmas, kas seko līdz atkarības, kaut kāda finanšu plānošana, ar ko nav tikuši galā, nu, tās ir tās sekas, ko uzņēmēji vai nu viņi var risināt, nu, teiksim, ja cilvēki atnāk pieci, nu, tad nu, divi mēs ceram, ka mēs viņus spēsim adaptēt, kvalificēt atbilstoši mūsu uzņēmuma vajadzībām, tomēr nu, neesam atmetuši cerību, jo nav jau variantu. Tieši šobrīd nestrādājošo cilvēku aktīvāka iesaistīšana darba tirgu ir viens no veidiem, kā īstermiņā plāno uzlabot darba spēka pieejamību. Tā darba tirgu varētu iesaistīt ap 70 tūkstošiem cilvēku. Šobrīd uz 880 tūkstošiem strādājošo ir 60 tūkstoši bezdarbnieku un vēl 442 tūkstoši ekonomiski neaktīvo cilvēku. Tai skaitā aptuveni 15 tūkstoši jaunieši, kuri ir vecāki par 15 gadiem, bet nestrādā un nemācās, kā arī studenti un pensionāri. Tās prognozes ir, ka līdz 30. Gadam mums būs 300 tūkstoši cilvēku ar nepietiekamām prasmēm, lai būtu konkurētspējīgi šīs dienas darba tirgu. Un tā ir lieta, kas ir jārisina, un ņemot vērā tehnoloģiju attīstību, kopumā to tempus, tos tempus, kādā veidā darba vide attīstās, ir jāsaprot, ka tā mācīšanās mums būs visu mūžu garumā, lai mēs varētu iekļauties darba tirgu. Pirms pensijas un pensijas vecuma cilvēku iesaistīšana darba tirgu valdības rīcības plānā nosaukta par sudraba ekonomiku un tās veicināšanai paredzēs arī atbalsta programmas. Politiķi sola arī daudz precīzāk nekā līdz šim mērķēt izglītību pieaugušajiem. Es ceru, ka arī vismaz šis tas, kas ir nepieciešams arī apmācībām, gan tiem, kam ir zemāks izglītības, kam ir kvalifikācijas celšana nepieciešama, gan mēģinājums iesaistīt vairāk arī ilgstošos bezdarbniekus, cilvēkus ar invaliditātēm, jo pirmām kārtām mums jāpaņem tas darbspēks, kas mums šobrīd ir. Bet tur nav tikai darba tirgus prognozēšanas, tur, protams, ir arī nodokļu sistēmas nepieciešamas izmaiņas attiecībā uz nodokļu nomaksām, uz iedzīvotāju ienākumu nodokļu nomaksām, jo, piemēram, cilvēki ar invaliditāti, viņš iespējams nevar visu dienu strādāt, viņam ir nepilna laika darbs, bet nodokļu viņam jānomaksā par visu minimālo. Viens no pirmajiem darbiem būs zem viena – ekonomikas ministrijas jumta apvienot visu darba tirgus prognozēšanu. Gan īstermiņa, tas ir kā tikt pie darbiniekiem jau tagad, gan ilgtermiņa. Tas ietver arī prognozes par to, kas strādās pēc gadiem 20, attiecīgi virzot arī izglītības ceļu. Un šo visu pāraudzīs izveidotā cilvēka kapitāla attīstības padome. Tā mūsu ambīcija ir, ka nu, mēs veidojam šo valsts pasūtījumu, šo pieprasījumu, gan balstoties analītikā un nu, Latvijas, teiksim tā, vidē un ilgtermiņa attīstības vajadzībās, gan, protams, arī uzklausot uzņēmējus, uzņēmēju organizācijas un pa viņu vajadzības, un, nu, respektīvi, arī tad meklējot šo kompromisu, jo iespējams nevienmēr, ka šīs lietas arī saskanētu, bet tātad primāri valsts attīstība, primāri Latvijas iedzīvotājiem lielāk ienākumi, labāks darba vietas, nu, un, protams,
pārstruktūrējo darba tirgu arī nu, mums jārēķinās, protams, ka būs šie deficīti un nu, man arī jārunā par migrācijas jautājumiem. Šobrīd darba devējiem jau ir atvieglotas iespējas ievest darba spēku no trešajām valstīm lielāku uzsvaru liekot uz pašu darba devēju atbildību. Tagad šīs normas paredzēts papildināt ar precīzākām sankcijām pret uzņēmējiem, kuri pieķerti pārkāpumos saistībā ar viesstrādnieku uzaicināšanu. Šobrīd nosacītā melnajā sarakstā ir 80 uzņēmumi. Mēs vairāk liegumus īstenībā dodam tiem, kuri ir uzaicinājuši un tas darbinieks šeit uzturās, bet viņam nemaksā darba algu. Tādu, kādu ir paredzēts viņam maksāt. Tie ir tie, pret kuriem mēs visvairāk vēršamies. Visbiežāk pārkāpumi konstatēti būvniecības un kravu pārvadājumu nozarē strādājošiem uzņēmumiem. Šīs nozares arī visbiežāk izmanto viesstrādniekus. Latvijā ik gadu ieved ap 20 tūkstošiem viesstrādnieku visbiežāk darba atļaujas izsniegtas Uzbekistānas, Baltkrievijas, Ukrainas, Krievijas un Indijas iedzīvotājiem. Bet šajā statistikā neparādīsies tie, kuri formāli ievesti kādā citā valstī un komandēti strādāt uz Latviju. Nereti to dara, lai apietu Latvijas prasību, viesstrādniekiem maksāt vidēju algu valstī, kas ir 1373 eiro, neatkarīgi no jomas, kurā cilvēks strādā. Turpmāk paredzēts, ka viesstrādniekam būs jāmaksā vidējā alga nozarē. Ekonomikas ministra ieskatā arī pēc prasību maiņas un birokrātijas mazināšanas strādnieku skaitam nevajadzētu būtiski mainīties. Bet tas uzņēmējiem kļūs daudz pieņemamāks un īpaši tiem uzņēmumiem, kuriem tas ir ļoti svarīgi. Un tas nav noslēpums. Mums ir eksportējuši uzņēmumi, kuri nevar palaist vienu otru ražošanas līniju, jo viņiem vietējā darbspēka vienkārši nav. Un tad no šādiem vajag palīdzēt un tam risinājumam ir jābūt. Latvijā šobrīd bezdarbs ir ap 5%, kas liecina par saspringtu darba tirgu, taču arī tajā var slēpties vēl rezerves, jo citās Eiropas valstīs bezdarbs ir vien pāris procentu.